Turpinām, protams, vēl ar latviešu komponistu dziesmu. Mīļie cilvēki, šī meitene, kuras tagad pietiešu uz skatuvē, ir pēdējā, kura cīnīsies par Grand Prix. Tā kā es gribētu redzēt jūsu lielas rokas un aplausi, skaļi, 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 gronki aplaudisimenti. Uz skatuvē es gribētu aicināt Arīna Mironova, 10 gadi no Krievijas, ar dziesmu Pabirju mūziku. Muziķiem, šiem dziedātājiem un ar aplausiem sagaidām pirmo oriģinālu dziesmas izpildītāju Ivana Reško, 14 gadi no Ukrainas ar dziesmu Adziņ dziņ, viena diena. Brāva, Ivane, dziękuję. Turpinām, mīļie cilvēki. Uz mūsu skatuves aicinām otro oriģinālu.